Cīņas sporta veidi? Nē, tas nav tikai priekš lieliem un dusmīgiem onkuļiem. Rīgas Krišāņu kundziņa cīņas sporta skolā ir arī 4-gadīgi audzēkņi. Ko viņš šeit dara? Trenējas vairākās cīņas sporta disciplīnās. Mēs esam ieradušies, lai paskatītos, kā šeit sokās visiem. Krišāņu kundziņa cīņas sporta skola dibināta 1992. Gadā. Tātad sporta skola ir tikai 21 gads. Jā. Salīdzinot ar citām Rīgas sporta skolām, mēs esam jauna sporta skola, bet sasniegumi mums jau ir vērā ņemam par šo laiku. Jo praktiski visi cīņas sporta olimpieši, kas pēdējā brīvās Latvijas laikā bijuši, ir nākuši no mūsu sporta skolas. Mūsu sporta skolas audzēknis ir Sidnejs, bijušais audzēknis ir Sidnejs, olimpisko spēļu dalībnieks, arī olimpiskajās spēlēs Londonā. Mūsu sporta skolas audzēknis Armands Zvirbulis piedalījās šogad. Mūsu sporta skola mūsu sporta skolā ļoti daudzi sportisti, kuri ir izcīnījuši gan Eiropas junioru čempionu nosaukumus. Un pašlaik pēdējā laikā mūsu sporta skolas audzēkņi pārstāvot Rīgas komandu Latvijas čempionātos dažādās vecuma grupās vienmēr ierindojas pirmajā vietā. Kā tiek organizēta treniņa skolā un kādā veidā tiek dažādots arī mācību metodas? Nu, pamatā cīņas sporta veids notiek uz cīņas paklājiem. Šeit skolā mums ir divi treniņa cīņas paklāji. Mums ir arī vēl bāzītas pie Rīgas vispār izglītojušām skolām, kur ir izvietot cīņas paklāji un treniņi notiek. Nu, protams, paralēli paklājiem mums arī ir trenažieru zālītes pie katras bāzes, kur var sportisti savu vispārējo fizisko sagatavotību stiprināt. Nu, reiz nedēļā mūsu sporta skolas audzēkņi arī apmeklē Daugavas sporta basēnu, kur var attīstīt citas īpašības. No cik gadu vecuma var sākt trenēties skolā un kāds savukārt ir maksimālais vecums, kurā vēl ir iespējams iestāties skolā? Nu, sporta skolā mēs uzņemam bērnus skolas, sākot ar skolas vecumu, no 7 gadu vecuma. Nu, kurš ir, kāds ir maksimālais vecums, ka varētu vēl sākt trenēties ar cīņu? Nu, ja skolēns ir nodarbojies ar kādu citu cīņas sporta veidu vai citā, pavisam citā sporta veidā ir nodarbojies un ir pietiekami fiziski spēcīgs, nekad nav pavēlu. Ar kādu treniņu režīmu bērniem ir jārēķinās, apmeklējot skolu un kādas ir dalības maksas, dalības nosacījumi? Režīms, nu, pēc mācībām, vadoties no sporta meistarības grupām, audzēkņu var sākt nodarboties no 3 līdz 5 reizēm nedēļā. Maksa, vecāka līdzfinansējums jaunākajās grupiņās ir 3 lati mēnesī. Skolā ir apgūstami 3 veidi, cīņas sporta veidi, kuri ir iecienītākie tieši audzēkņu vidū un varbūt kāpēc? Vairāk šeit ir brīvā cīņa, tieši brīvā cīņa. Meitenes ir mazāk, tāpēc, ka tas pats pa sevīm liekas kā cīņas sports, nu, ka tas nav sievišķīgs sporta veids, un tomēr meitenēm varbūt gribas kaut ko vairāk, nu, kur ir plastika, kur ir mūzika, kur ir vingrošana tādā ziņā, bet patiesībā tā tas arī nav. Grieķu romiešu cīņa, viņi atkal tiek ierobežoti, tur tiek paņēmienas, tu drīkst, nu, teiksim, izpildīt tikai ķermeņa augšdaļa līdz kājām. Tur tev nav atļauts darboties ar kājām tieši. Brīvajā cīņā tas ir, tu esi brīvs, tu drīksti darīt gandrīz visu, izņemot laust, sist un tādu skošanu un tāds ļoti īpaši sāpīgu sāpju paņēmienas. Protams, ir sāpju paņēmieni, bet viņi nav tik izteikti. Tas nav galvenais, kā saka, princips. Vai starp jūsu audzēkņiem ir arī kādi jaunie talanti, kurus jūs jau tagad redzat, ka varētu virzīt arī uz profesionālu karjeru? Talants katrā bērnā ir kaut kāds talants. Vienam ir kaut kas no dabas ielikts, viņš ir ātrums, viņam ir lokanība, viņam varētu būt izturība. Kādam ir uzņēmība? Ļoti liela uzņēmība. Un viņš varbūt dienās būs tālāk sasniegs un vairāk sasniegs nekā tas, kam ir dabas dots. Jo parasti dabas dotie bērni, viņi ir paslinki, ja tā teiksim. Ja viņš var būt, jā, ja viņš trenēsies un darbosies, viņš būs, viņam būs varbūt tie sasniegumi lielāki. Bet, teiksim, kā pieredze rāda, ka tomēr ar viņiem ir ļoti daudz jādarbojās, viņi ir jāmotivē. Viņiem liekas, man sanāk, es varu neko nedarīt, es varu netrenēties. Bet tam, ka tā uzņēmība un tas raksturs ir, viņš krietni vien tālāk aiziet un ilgāk ar to cīņas sportu nodarbojās.
Edgar, kurš ir tavs sporta veids un kāpēc? Man sporta veids ir brīvā cīņa, jo tāpēc es nodarbojos ar viņu jau 10 gadus. Diezgan profesionāli trenējos jau. Daudz trenējos un man nu, cīņa, man dzīve bez mazai. Jau mācos paralēli 12. Klasē, bet bez mazai sports pirmajā vietā nekā skola. Skola pakārtoja nometniem un tā. Bet nu, sports, cīņa ir man dzīvesveids. Ko iesāks pēc skolas beigšanas vai plāno arī profesionāli tā kā, turpināt karjeru? Jā, noteikti domāju. Gribu vēl piedalīties Olimpiskās spēlēs, cerams, ka viņas notiks vēl daudz un bieži. Jo tagad ir panesās tās runas, ka nenotiks, ka izņem cīņu no Olimpiskās spēlēm ārā, bet tur viss būs atpakaļ noteikti. Un jā, domāju, profesionāli trenēties cīnīties, gribu sasniegt ar sportu, ar cīņu tieši. Nest vārdu Latvijas vārdu pasaulē un sevi popularizēt un cīņu. Tā. Kā tu vispār atklāji, ka cīņas sporta veids ir tieši tavējais un kas tev šajā visā visvairāk piesaist? Cīņus atklāju jau otrajā klasē, kad man bija jāizvēlās, gribēju kaut kur sportot, domāju, rokasbumu vai cīņu. Aizgāju cīņas treniņiem, jo no pirmajiem treniņiem baigi iepatikās ritīgi, tur visādi metieni un akrobātikas var attīstu ļoti labi. Un jā, tā jau diezgan centas iesākās. Kā ir tad, kad tu nonāci cīņas laukumā, vai tu novērtē pretinieku, kādiem paņēmieniem tu centies viņu uzvarēt? Cīņā ir tā, ka pretinieks nav jānovērtē, tev ir jānovērtē sevi. Jo it kā ir daudzreiz tā, ka tu zini, tu ieraugi tev savā tajā tabulā, kur tu redzi, ar ko tev jācīnās, tu jau, tur Eiropas čempions, pasaules čempions, es domāju, jo es galīgi sabijos, izies cīņā, tūlīt man tur aizmetīs tur, bet par to nav jādomā par to, ko tu var izdarīt viņam, varbūt kādas, ja tu zini, kādas viņam kļūdas, bet nu nevajag tā novērtēt, piemēram, tur arī sanāk cīņā, tas nevis nežēlīgs sportveids, bet nu tā, ka tur sanāk dažādi sitieni, un tu nežēli, viņš ir tur kaut kāds Eiropas čempions, es viņam neiesitīšu. Viņam tieši tā spēcīgāk iemokšu pa galvu, lai viņš tur normāli, lai es saprotu, ka viņš ir Eiropas čempions, bet nu, ka nu, viņi neviens nebaidās. Es tur, piemēram, man nav nekāda titula ļoti liela Eiropā, bet nu, es nevienu nežēloju tā. Labi, paldies tev par sarunu, un tad mēs gaidīsim tev startu Olimpiskās spēlēs. Arī gaidīšu savu vārdu tur sporta centra pirmajā lapā. Vai vēlies pievienoties šai cīkstoņu slavas alejai, tad taisnā ceļā dodies uz Hipokrāta ielu 27, kur tev būs iespēja pievērsties cīņas sporta veidiem.